Re, viss ēters ir te! Mūsdienās cilvēki fotografē ar vien vairāk un vairāk. Attēli nonāk virtuālajā vidē un sajaucas datu masā, līdz daļa nonāk aizmirstībā. Mākslinieca Kristīna Krauzes Lucka sasmalcinājusi fotogrāfijas un izmantojot attēlu fragmentus un vecus ģimenes albumus, izveidojusi jauktu mediju instalāciju Izšķirt spējas streiks, spēlējoties ar fotogrāfiju pārprodukciju digitālajā laikmatā. Man fotogrāfija vienmēr ir bijis vairāk kā objekts, kā fenomens, kuru apskatīt nekā paņēmiens vai veids, ar kuru stāstīt stāstu. Man bija interesanti apsēsties ar mammu un iziet cauri šīm attēliem. Un attēls kā tāds, viņš jau ir saistīts ar emociju. Ja mēs runājam jau par šo digitālo laiku, kurā mēs dzīvojam, mēs jau kļūstam mazliet tādas kā tehniskas būtnes. Un tāpēc arī ir tapuši šie objekti, kā šī laiktelpas izjūta. Papīra fotoalbums ir kļuvis par novecojušu formātu vizuālo atmiņu glabāšanai. To aizstājušas digitālā laikmeta sociālo tīklu platformas vai datorcietie diski. Tas Kristīnas darbiem līdz šim ir bijis raksturīgs, nu, tāds ļoti taktīls piegājiens, ka viņi tiešām eksperimentē ar fotogrāfijas materialitāti. Nevis ar to varbūt, kas tik ļoti ir iekšā redzams pašā attēlā uz šo te aprakstošo līmeni, bet vairāk uz to, kas tad ir fotogrāfija. Kristīna Krauzes Lucka ieguvusi maģistra grādu Latvijas Mākslas akadēmijas vizuālās komunikācijas nodaļā, saņēmusi Valdemāra Tonis stipendiju Ziemeļvalstu un Baltijas valstu jauno mākslinieku Grand Prix balvu un Rīgas fotogrāfijas bienāles Next 2021 specbalvu un iespēju izdot savu pirmo fotogrāmatu, kurā viņa vizuāli atklāja draudus biosfērai, ko veicina analogo fotogrāfiju ķīmiskā procesa izmantošana. Visi šie tādi šķietami augstie objekti, kas vienā vai citādā veidā ir saistīts, vai nu tas attiecas uz fotogrāfiju kā mehānisku ierīci, vai tas attiecas uz atmiņu, vai tas attiecas uz kādu emociju. Kā parafrāze par digitālajiem atmiņu mākoņiem, izveidots sasmalcināto attēlu mākoņa režģis, izmantojot mājasaimniecības blenderi. Tas ir jāpaņēmies, kas viņš veido tādus atraudus gabaliņus, kas atkal priekš manas ir tā nozīme par šīm izkaisītajām atmiņām. ISSP galerijā Berga bazārā viesojās Aneta Lesīte, Nuvis Burjāns, Latvijas televīzija.